Šajā turisma sezonā Daugavpils kļuvusi par vēl vienu nozīmīgu turisma objektu bagātāka. 5. maijā durvisvēris tehnikas un industriālā dizaina centras inženieru arsenāls. Unikāla vieta vēsturiskajā Daugavpils cietoksnī, kur iekārtota Latgalē plašākā retro tehnikas un industriālā dizaina ekspozīcija. Objekta atklāšana kļuva par patiesi gaidītu un svinīgu notikumu, uzbūvējot kārtējo nozīmīgo tiltu starp Daugavpils pagātni, tagadni un nākotni. Neatkārtojama ekspozīcija, kas vēsta ne vien par Daugavpils, bet arī par Latvijas un pasaules industriālo mantojumu, atrodas unikālā ēkā ar bagātu vēsturi, kuras atzimšana kļuva par īstu brīnumu un lielas profesionāļu komandas sen lulotās sapņa piepildījumu. Inženieru arsenāls pati pa sevi ir vērtība. Tas pats pa sevi ir muzejs ar saglabātiem vēsturiskiem elementiem. Daugavpils dzima cietoksnī. Cietoksnis ir mūsu vēsture. Mēs to saglabājam, attīstam un iedzīvotājiem cilvēkiem visiem ir jāredz, ka Daugavpils iet uz priekšu. Inženieru arsenāla ēka celta 19. gadsimta 40. gados. Te kādreiz atradās kalēja smēde, dažādas darbnīcas noliktavas aviācijas skola, bet kopš 1994. gada tā netika izmantota un ceļu uz atzimšanu uzsāka 2016. gadā, kad Daugavpils pašvaldība to pārņēma no valsts savā īpašumā un sāka meklēt finansējumu avotus restaurācijai. Milzīgais darbs vainagojās ar Latvijas būvniecības gada balvas Grand Prix, iegūstot labākās 2022. gada būves Latvijā titulu. 3000 kvadrātmetru platībā nu ir izvietota ekspozīcija, kas pārsteigs ikvienu tehnikas un vēstures cienītāju. Mēs mēģinājām saglabāt šo māju, šo ēku, gandrīz tādu stāvokli, kāda tā ir bijusi 19. gadsimta vai pirms restaurācijas. Un līdz ar to šī māja arī ļoti atšķirās gan no Rotko centra, ja, kuram ir pavisam cits saturs un arī iekštelpas ir restaurētas citā tehnikā. Te var izbaudīt dažādas vērtības – industriālas, arhitektūras un, protams, arī mūsu pilsētas vēsturi. Un arī retro tehniku. Šī nav Rīgas motoru muzeja filiāla, tā ir mūsu Daugavpils pašvaldības izveidota iestādē un ar savu Daugavpils šarmu un, protams, ar Daugavpils industriālu mantojumu. Kopumā centrā skatāmas vairāk nekā 30 retro automašīnas, vairāk nekā 75 motocikli un mopēdi, 350 mazie auto un moto modeļi, kā arī unikāla fototehnikas kolekcija, ko inženieru arsenāla darba pirmajās dienās steidz aplūkot vairāk nekā 4000 cilvēku. Un ik viens te atrada kaut ko patiesi aizraujošu. Kāds ar interesi pētīja eksponātus, kāds jūsmoja par prasmīgo būvnieku veikumu, bet kāds ļāvās bērnības atmiņām un sapņiem par nākotni. Mašīnas šeit tiešām ir ārkārtīgi interesantas, tas ir īsts retro. Man patika, ka pie vairākām var pienākt pavisam tuvu un apskatīt pavisam smalkas detaļas. Tās ir ideālā stāvoklī. Lielu iespaidu atstāja arī spīdvēm veltītā izstāde, kurā redzams, kā izskatījās aprīkojums laikā, kad šis sporta veids tikko parādījies Daugavpilī un kāds progress piedzīvots šogadu laikā. Kopumā arsenāla apmeklējums rada vienkārši neizmirstamas sajūtas. Izraisa neviltotu sajūsmu tas, cik daudz darba ieguldīts mašīnu būvas nozares attīstībā šogadu laikā. Daugavpils pats par sevi ir tāds wow, un arī priekš manas ģimenes tāds wow, atklājums, jaunatklājums. Un šeit, to, ko mēs šobrīd redzam, arī ir ļoti, ļoti interesanti un forši. Tāpēc es domāju, ka mums šodien būs ļoti aizrautīgi visu šo vērot un skatīties. Es pats esmu piedalījies šī objekta restaurācijā. Mūsu uzņēmums veica darbus gan iekštelpās, gan pagalmā. Pirms remonta skats, protams, bija baiss. Te bija grausts. Bet tas, kas sanācis rezultātā, man vienkārši trūkst vārdu, esmu sajūsmā. Ēka ir skaista, sakopta tehnika ar ļoti interesantu vēsturi. Cilvēkiem tas ir jāredz un jāzina, ar ko brauc un strādāja viņu vecvecāki. Gan ēka, gan ekspozīcija ir ļoti augstā līmenī. Ceru, ka nākamās paudzes pienācīgi novērtēs savu senču darba tikumu un prasmes gan ēku, gan tehnikas būvniecības jomās. Ar šo pilsētas daļu man saistās ļoti daudz siltu bērnības atmiņu. Maza meitene būda, mēs te bieži ciemojos. Savulaik te dzīvoja arī mana vecmama, kura daudz stāstīja par cietokšņu un Daugavpils vēsturi, par to, kāds cietoksnis bijis pirms daudziem gadiem. Tagad, protams, apkārtne ir ļoti mainījusies. Man šeit ļoti patīk. Ir tā it kā atbrauc pavisam uz citu pilsētu. Arī šī ēka kļuvusi daudz modernāka, te ir pat lifts, un tas ir ļoti ērti gados vecākiem cilvēkiem. Es ļoti priecājos, ka pilsētā parādās jauni objekti, kas būs interesanti turistiem un palīdzēs saglabāt Daugavpils vēsturi. Novēlu cietoksnim un pilsētē, lai šādu ievērojumu vietu kļūtu arvien vairāk.
Plašāka informācija par inženieru arsenāla darba laikiem un citām aktualitātēm pieejama vietnē www.vizitdaugavpils.lv un iestādes Facebook lapā Inženieru arsenāls. Tas tāpat kā citi Daugavpils kultūras un turisma objekti laipni gaidīs apmeklētājus arī 13. maijā, kad norisināsies starptautiskā akcija Muzeju nakti 2023. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstpilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.